Latvijas tranzīta biznesa asociācijas vadītājs Aivars Lembergs šomēnes atgriezies no vizītes Turkmenistānā, Ašhabadas un Turkmenbaši pilsētās. Bez biznesam svarīgām sarunām viņš atvedis pārdomas rosinošu informāciju, jo dienas plānā lūdzas iekļaut apmeklēt Kārļa Ulmaņa un Turkmenistānā mirušo latviešu aduses vietu. Nu, un es gaidīju, nu, tas, ka tā kapa vieta būs, nu, nu, virs Latvijas vidējā, teiksim tā. Jautājums, ko es tur ieraudzīju? Un jāsaka, to, ko es ieraudzīju, es biju ārkārtīgi nepatīkami pārsteigts un jūtos smagi piemānīts, piekrāpts un, un vienlaicīgi tādu ļoti, ļotos ļoti nērti, kā Latvijas pārstāvis, kā Latvija, kā mēs izskatamies, turkmēņu acīs, kāda mums Latvijai un latviešiem ir attieksme pret aizgājējiem, pret mirušajiem vispār un pret Kārļa Ulmani tai skaitā. Jo tā mana tā pārliecība bija, ka nu, mēs esam tādi tauta, kura ļoti, ļoti tā rūpējis par, par kapu vietām savu tuvinieku, ļoti piedomā, kādas puķis tur augs un kā tas būs noformēts un nograbts un katra skuiņa uzlasīta. Šie kapi ir pamesti, pamesti no 1985. Gada. Tad tūlīt būs 30 gadu, kā tur nevienu neglabā. Tie stieņi, kas ir, tie ir, ko izmanto būniecībā armatūrai. Tā ir armatūra. Un jūs redzat vēl, redzat, tur ir tāda vieta, kur bijis bilde, ja? Redzat, tā ir nokritusi, tā vairs tur nav. Arī uz zemes viņi nemētājās. O tas ir simbols Latvijas, Latvijai, latviešu tautai, nu, to, to žodziņu nomainīt. Un, nu, nu, cik tas maksā? Nu, es nezinu, nu, pār 1000 eiro, nu, labi, nu, 5000 eiro. Nu, pa ko iet runa? Ir zināms, ka uz Kārļa Ulmaņa iespējamo aduses vietu ir veiktas vairākas ekspedīcijas no Latvijas. Tomēr pārabedīšana tā arī nav veikta, un Kārļa Ulmaņa 100% pārliecinoša aduses vieta arī nav atrasta. Turkmenistānā šo pamesto kapsētu drīzumā plāno būvēt. Gonda Pūrniec, Jānis Lauks, Kurzemes televīzija.